Labdien! Tad šodien noslēgusies Saeimas sēde, un tas, ko es no savas puses vēlētos uzsvērt, kad uzsākoties Saeimas sēdē, tad tika nodoti likumprojekti komisijām, tur tika cits starpā nodots arī viens likumprojekts, kur man izdevās ierosināt un pārliecināt kolēģis arī līdzprakstīt viņus, kas būtu par piespiedu dalītā īpašuma privadzētājas daudzdzīvokļu mājās izbeigšanas likumu, kas paredzētu to, kādā veidā atvieglot daudzdzīvokļu mājām, tātad iegādāties zemi, kas ir zem šīs mājas. Un tas grozījums paredz to, ka, ja līdz šim pēc kopsavildes izsludināšanas 30 dienu laikā ir iedzīvotājiem iespēja doties pie tiesa izpildītāja vai ar pilnvarotas personas starpniecību atsaukt savu balsi personīgi, kādā veidā viņi balsot šajā kopsapulcē. Tad tagad tas grozījums paredzētu to, ka būtu iespēja šo balsu nodot arī elektroniski. Tas ir atvieglojums procedūrai, kas sekmētu arī šo māju un zemes īpašumu apvienošanu. Mēs redzam, ka tā ir problēma daudzās Rīgas mājās un arī citur Latvijā, un cerams, ka šis sekmēs šo procesu. Tas, ja kurā gadījumā ir noticis pēc pārvaldītāja ierosinājuma, ko mēs uzklausījām mājokļu apakškomisijā, un šo atbalstu arī Latvijas namu pārvaldītāja un apsaimniekotā asociācija un Latvijas zvērināta tiesa izpildītāja padome. Kā vēl nozīmīgs, manuprāt, notikums ir minējams šie tik grozījumi enerģētikas likumā, kas paredz rezervu izvietošanu, strateģisko rezervu izvietošanu no kaimiņu valstīm, Inčukalna un pazemes gāzes krātuvē. To, ka ceļu satiksmes likuma grozījuma tajā, kad būs Baltkrievijas automašīnām ierobežots iespējas pārvietoties pa Latviju, kur līdzīgi droši vien kā ar Krievijas numuriem mēs viņus redzēsim arvien mazāk uz Latvijas ceļiem. Kā arī, protams, nozīmīga reforma faktiski ir pieteikta, ko arī Saeima uzsāka šodien skatīt, ir par valsts ieņēmumu dienesta reorganizāciju, kas skar ikvienu Latvijas iedzīvotāju. Un tur paredzēta finanšu un muitas nodokļu policijas un valsts ieņēmumu dienesta nodalīšana, kas padarīs šo iestādi efektīvāku un cerams arī visiem Latvijas iedzīvotājiem sekmīgāku kontaktu ar šo iestādi. Paldies par uzmanību. Tas īsumā būtu viss par šodienas aktualitāti.